šodien tā vēsturiskā diena, ko mēs ilgi esam gaidījuši, ja, vai daudz runājuši par viņu, ir sākusies, un šodien kopā ar komersantu un pieaicināto speciālistu no ražotāja esam uzsākuši stacionāro fotoradaru tādu pārbaudi, un noskaidrošanu viņu atbilst tām prasībām. Un esam šodien saņēmuši no komersanta to, kad šodien, nevis šodien, bet tiksim, šajās dienās varētu būt 23 fotoradaru, ko mēs pieņemsim, pārbaudīsim. Ir redzams tas, ka vienā dienā mēs ar to netiksim galā, tā kā, kā arī mums paredz vienošanās, tad šodien rīt parī trīs darbdienu laikā praktiski mums arī būtu tā kā jātiek skaidrībā ar šiem 23 un pēc tam jau jāslēdz vienošanās par šo fotoradaru izmantošanu nu, pēc nozīmes. Ja. Tad izvērdējuši situāciju, tad ir līgums paredz pagarināt uz 2 mēnešiem pie apstākļiem, ja šie skaidrojumi ir atbilstoši faktiskai situācijai. Un plus tas ir brīdinājums par līguma laušanas procedūru. Līguma laušanas procedūras turpinājums, tā teiksim. Līguma laušanas procedūra tika uzsākta janvārī, brīdinot ar pirmo šo brīdinājumu. Līgums paredz, kopīgais līgums paredz 2 brīdinājumus. Nu, mēs redzam to, kad, kā es minēju, kad komersants darbojās diezgan aktīvi, ja, un viņš mēģina tā kā, nu, iztenot savu ieceru, ja, un tomēr jebkurā gadījumā šis darbs ir vērsts uz to, lai ieviestu un sabiedrisko kārtības, teiksim, uzturēšanas ceļiem un ātrumu kontroli tas atvieglot, jo mēs jau šodien redzam, ja, ka šo policistu skaits kaut kur 30%, ko mēs jau izmantojam citiem mērķiem, tieši sabiedriskās kārtības nodrošināšanā, viņš sevi ir attaisnojis. Otrkārt, mēs redzam, kad ir ļoti būtiski samazinājies policistu skaits, kurus mēs aizturām un pienāk signālu par ļaunprātīgu dienas stāvokļu izmantošanu, kukuļu ņemšanu par ātrumu kontroli. Tā kā, teiksim, virkni jau visu šo jautājumu, ja, ko mēs skatāmies. Tā kā, jebkurā gadījumā mūsu pamata mērķis nav, teiksim, vai nu viņus auklēt, kā jūs minējāt, ja, vai pilnībā iznīcināt. Jautājums ir par to, ka pēc iespējas objektīvāk izvērtēt šīs līguma saistības, līguma izpildes, šos faktiskos un juridiskos aspektus. Jā, esmu šajā ziņā varētu piekrist ar to, ka es neuzskatu, ka līguma izpilde notiekās ļoti labi. Protams, ka viņai, mēs redzam, ka viņa notiekās nenormāli. Ja? Tā tam nedrīk, tā tas nedrīkst būt. Bet, kā es jau minēju, ja, ir šie līguma nosacījumi, ja, un sevišķi jau mums, kas mēs patreiz darbojamies, ja, un mums ir jāpilda šie līguma nosacījumi, kādi ir iestrādāti, nu, iepriekšējā vadībā.